gadījumā tā dendriskuma daļa bija tā spāniskā platā platmala, kad bija pilnīgi neierasti, bija tie neierasti košā šaule, ko bija atdīvis kādu viņa draudzene, droši vien, kad ir mazliet savādāks krāsas getas ierasto. Melno vietā bija balts un šīs mazās detaļas, kas bija glītas kā tēls, bet savukārt īsti neiederējās ļoti korektajā, zolīdajā Rīgas centra sabiedrībā bija tas, kas tajā laikā izleca, padarīja viņu atšķirīgu. Šeit, ka viņš bija pirmais mākslinieks Rīgā, kuram bija savs menedžeris, kā tas atkal notika, grūgi neņemot spriest, par to īsti atmiņu nav. Toši vien tik ieguldīt kaut kādu naudu šīs reklāmas, veidot arī plakātu, katalogu, kas bija gana krāšņi tiem laikiem. Protams, varētu teikt, ka šī apzinātā kultivēšana pārtu līdz Romaņu apvērsumu, kad pēc 34. Gada vasarā pavasarī tika likvidēta ļoti daudz tādi pierasti izdevumi, gan aizskolīs, gan arī tas legat, kurā ir biežāks astotnes padraga tēls pēdējā brīdī. Tas tika darīts apzināti, un droši vien pat reizēm, droši vien itin krāšņi bija viņa savā laikā apslabi provokatīvais, tagad droši vien, ka nevien īpaši nepār viņa kailais pašportrets, kas daži dienas pirms viņa izstrādes bija tik publicēts krāsainā veidā, gan ar druskšķībām krāsām pēdējā brīdī. Visai bieži tām publikācijām, kas parādās, viņas ir mistifikācijas, tām itin bieži grūti sazīmējam to autori, tie reizēm slēpjas zem neatšifrētiem pseidonīmiem, kāds nezinām žurnālists, kāda nezinām jauna dāma, kas viņu intervē. Ir kaut kādas nelielas bažas, ka kaut ko no tā vispār var padarīt pats atcerējis. Būtu jau ļoti daudz, kas no tā, ko padarīt arī tajā laikā, man pat pašlaik būtu pilnīgi smieklīgi. Tas viss ir nodrāts, novazāts, pierasts, to mēs darām katru dienu. Padarīt it kā Zolīļa Rīgā to darīja faktiski pirmais. Darīja mērķtiecīgi, bet īpaši 30 gadu pirmajā pusē. Otrā puse ir daudz klusāka. Anšlā Veglīša Vārauz, visai precīzi, detaļās, jauna dzejnieka atveidojums, kurš uzdodas par Vārau vai Faraonu, kurš arī darbojas ar tiepašu līdzīgu padrakstu. Ir atmiņās minēts, ka pēc tam šie jaunie cilvēki, kas vienlaiks mācījās Mākslas akadēmijā, vairs nesasveicinājās, jo tā bija tāda, nu teiksim, manuprāt, pārtikušāka, nosvērtāka, līdzsvarota cilvēka ironija par, varbūt jūtīgāku cilvēku, par dramatiskāku cilvēku likteni. Un Anšlavs Eglīzes diezgan daudzos savos vēlākajos rakstos, principā sākot no nekrologa, arī vēlākajos publikācijās Latvijas mākslā, Trimts izdevumā, manuprāt, lielā mērā atvainojās Kārlim Padagam par to, par tiem pārmetumiem, ja viņš rakstīja 80. gados, ka katrā Kārļa Padaga darbā ir kaut kāds īpašs smalkums, tad savukārt 30. Gados viņš rakstīja par to, ka Kārls Padags atdarina to, atdarina kaut ko citu, ka viņa darba ir vienīgi būvāda literatūras ilustrācijas, ka talants tiek izlietots nejēdzīgā formā. Nu, acīm redzot, kaut kā ap divi bija diloņu slimi, Anšlavs Eglīzes pārdzīvoja, Kārlis Padags neizdzīvoja, droši vien, ka pats ir daļai veicināja savu aiziešanu. Kad viņš atrieks ārkārtīgi interesants, savā īstajā mūžā viņš droši vien bija dažāds. Tas spilgtākās īpašības droši vien, ka varētu būt no vienas puses ārišķība, no otras puses diezgan liela kautrība un biklums. Varētu būt droši vien šīs te spējas. Un, kad man liekas, droši vien pats būtiskākais viņa darbos, ka viņš ir ārkārtīgi mūsdienīgs tai ziņā, ka viņš nekautrējās paust sevi, ka nekautrējās ironizēt, nekautrējās saskatīt pretrunīgās lietas. Un droši vien, ka būtu arī piemienāms, varbūt, ka ne raksturības, bet kā daļa no viņa dzīves stila, ka Kārlis Padags vai īšajā mūžā principā nav strādājis kārtīgi galvot darbu, kas ticamāk arī kaut kādā veidā ietekmēja viņa aiziešanu, bijuši kaut kādi mazi periodi, ka viņš ticamāk ir saņēmis kaut kādu nelielu atlīdzību vai nu par karikatūrām žurnālos svari vai kaut ko
mazliet par noformējumu. Lūcis Greitbergs fotosalonā Marijas ielā, no kā viņš pārtika pārļolē, principā ir grūti minēt, droši vien bija brīži, kad viņš kaut ko pārdeva. Vienā otrā izstādī droši vien brīži, kad viņš nepārdeva neko, bet staigāja par Rīgu, piedāvāja par dažiem latviem, 5-10 latviem savu zīmēni, ko viens otrs iegādājās. Vai viņam bija daudz draugu mākslinieku vidū, atpazīstamāk mākslinieku vidū, grūti spriet, bet katrai saglabājušies daži skaists epizodes. Un droši vien, ka skaistākā no tām ir 1944. Gada pavasars, Niklaus Trunks izstāde. To es Rīgas pilsētā, Nacionālajā mākslas muzejā, kad droši vien bija no pēdējām Kārļa Padega iziešanām dažas nedēļas pirms savas nāves sabiedrībā, kad absolūti izģindušais, izdēdējušais Kārlis Padegs iedos Niklaus Trunku ballē un savukārt Niklaus Trunku viņam pasniedz mazu aploksni, tad atbalstu grūtajā brīdī. Bet, protams, ka vairāk atmiņai palikuši tās Padega ienākšana, Padega izdarības, Padega klusēšana, izmesti aforismi, un savukārt tas beigu gals ir vairāk tādā nu, diezgan skumi nostāstu formā. Kārļa Padega un Valdo Olimpija pirmā izstāde, kas arī 1903. Gada sākumā, vietā, ko Rīznieki kādreiz pazina, kā piena restorāni, pēc tam tās vietā stāvēja viesnīca Latvija, kas ir pārtapus par Skandināvu viesnīcu, tad, nu, teiksim, pēc izstādes slēgšanas abi Kārlis Padegs ar Valdu Rozenbergu pastaigājuši par Rīgu Vilgdenes vai muguras graboši izdoto pudeļu virteni. Varētu ar tādām izgājumiem pieminēt, ka tad, kad tika rīkots viens no jau leģendāriem karnevāliem, Kārlis Padegs iesēdināts smagās mašīnas kravaskastē ar Molbertu, kurā viņa glaznojas visa izteiksmīga kaila meiteni. Varētu pieminēt 1934. Gada izstādi, kas notika tādā, ka tagad stāv viņa piemineklis pretī Latviešu biedrībai Vērmaņdārza malā, kad tā bija viena no pirmajām brīvdienas izstādēm, kaut gan neviens pirmais tur viņas rīkoja. Tad savukārt viena nakti kādā no kādām darbiem cauti vienam glaznām, var pateikt pašpēc, tik cauri izmests akmens. Atzīmīt, ka šis mākslinieks mums nav īpaši tīkams. Daudz viņa kolēģi ticēja, ka tas ir bijis Kārļa Padega pašs gājiens, lai vienkārši pievērstu uzmanību savām glaznām.